Un prieks, ka vasaras vidū ir šodien mums šai lekcijai tik daudz skatītāju un tik daudz drosmīgu cilvēku, kas padalīsies ar savu pieredzi. Jo īstenībā nu, par šo delikāto tēmu droši vien atklāti negrib runāt daudz cilvēki. Ja? Bet īstenībā statistika, ja, pēc Pasaules veselības organizācijas datiem, hemoroīdi, ja, šī delikātā tēma ir 50% pasaules iedzīvotāji, iedomājieties, tas ir pēc statistikas, ja? Bet cik vēl ir cilvēki, kas nevēršās pie ārsta un nesaka, ka viņam ir tā problēma, ja? Tātad īstenībā viņi ir daudz vairāk tādu cilvēku, un mēs nutricologu praksē saskaramies ar tādu lietu, kad ne tikai veci cilvēki jau gados, ja, nu, tur varētu saprast, ka jau nu, vecs organisms novaināti saistaudi, viss tur jau nu, tā kā noveco un paliek sliktāk, kad sūdzās par to cilvēki gados, bet šobrīd īstenībā mani tiešām pārsteidz, ka ir tik daudz jauni cilvēki gados, ja, kam ir jau šī te problēma hemoroīdi. Ja? Bet es piedāju pat iespēju, ka daudzi cilvēki nemaz nav sapratuši, ka viņam ir hemoroīdi. Viņam vienkārši liekas, ka tur ir kaut kādi tur traucējumi, kaut kas tur ir. Lielākoties, kamēr nav jau tur galīgi slikti, ja, cilvēks arī nemaz nepievērš tam īpašu uzmanību. Hemoroīdi būtībā tas jau ir tāds signāls, būtībā, ja kā ir kura veselības problēma, tas ir tāds diezgan nopietns signāls, ka organismā kaut kas nenotiek pareizi. Piekrītat? Nu, ka nav, viņi vienkārši neuzrodās no kosmosa, neatlido kā citplanētas tieši un neiekārtojās mūsu dupsī, ja? Ir skaidrs, ka ir kaut kas bijis, ja, kas ir izsaucis šādas te problēmas. Nu, vajag taču pasvieties, nevar tik nopietnu tēmu pasniegt, galīgi nopietni. Nu, lūk, tātad kaut kas to ir izrēsīs, ja? Un, ja mēs gribam kaut kā to visu risināt, ja, tad mēs skaidri zinām, ja, ka, teiksim, ķirurģiska iejaukšanās, nu, katrā ziņā cēloņus neatrisinās, ja? Viņi var novērst kaut kādas sekas, var būt iespējams atvieglot šo stāvokli šajā brīdī, ja? Bet mums ir jāsaprot tie cēloņi, un šodien mēs iziesim cauri gan tam, ko, teiksim, ārsti stāsta, gan arī tas, ko varbūt viņi, par ko viņi nestāsta, kur viņiem nav tādu instrumentu, kā sakārtot šo te problēmu, ja? Bet mēs nutricologi tam pievēršam uzmanību, un tāpēc īstenībā mums ir ļoti, ļoti fantastiski rezultāti, par ko arī mēs runāsim, un mēs runāsim tieši jau konkrēti par sistēmisku hemoroīdu profilaksi un arī novēršanu, ja? Kas tad ir hemoroīdi? Brūtībā tās ir, nu, teiksim, jāsaprot, es parādīšu, man šodien ir tikai prezentācijā viena bilde pārējo, mēs vienkārši runāsim. Tātad ir, jā, šī mums ir taisnā zarna, ja? Un ir skaidrs, ka, lai tas muskulīts, mums šis tas slēdzēja muskulīts, kas noslēdz taisno zarnu, lai viņš mums strādātu, ja, tur ir mums muskuļi, un tāpat kā pie visiem audiem, ja, pie jebkuras organismu šūnas, mums tur pienāk asinsvadi, ja, un šie te asinsvadu paplašināšanās, ja, teiksim, dažāda veida, viņi var būt iekšējie, viņi var būt, ja teiksim, kad iekšā rodās šis te hemoroīds asinsvadu paplašinājums vai ārējie, ja tādi pūslīši jau pie anālās atveres, nav būtiski, ja, kura tā ir jau stadija, es jau šodien par stadijām nestāstīšu, par to lai nosaka ārsti, ir viņiem četras stadijas hemoroīdiem, viens, ka tur mazliet tur asiņo, viena, kad jau viņi krīt ārā un tā, bet būtībā tas ir, tātad šī asinsvadu paplašinājums, šī ir tātad vēnu varikoze taisnajā zarnā. Nu, ja tā, pavisam parasti mēs runājam, ja? Tā ir tāda pati vēnu varikoze, kā tas ir, teiksim, uz kājām. Un iemesli īstenībā tam ir ļoti, ļoti līdzīgi kā vēnu varikozei, un iespējams, ka daudzi cilvēki, kam ir šī problēma, viņi arī saskarās ar, gan ar vēnu varikozi, ja? Gan arī ar šiem te hemoroīdiem, ja. Nu, lūk, būtībā, ko šie hemoroīdi, kā viņi izpaužās, kādā veidā mēs viņus tā kā sajūtam, ja? Protams, asiņošana,
Jā. Varbūt asiņošana, parasti šīs te asins ir gaišā krāsā, jo šīs te asinsvadu plīsums ir noticis, teiksim, tepat un tagad. Ja? Šīs te asins nav paspējušas saredzēt, tāpēc viņas ir gaišā krāsā. Protams, ir nieze, ir sāpes, jā. Ir ļoti nepatīkamas, jau, nu, teiksim, tik lielas sāpes, ja, teiksim, cilvēkiem ir šajos gadījumos citreiz, jā, kad būtībā bez precēba zālēm pat nevar gulēt cilvēki, jā. Un kā viena no terapijām arī, teiksim, nu, kā, ko, teiksim, medicīna lietā arī precēba reāli zāles šajos gadījumos, lai cilvēks vienkārši nejūt sāpes, jā. Un tas ir reāls nepatīkams, ļoti, ļoti nepatīkams tāds stāvoklis, arībā, protams, no šiem norises procesiem, ja. Nu, nepavelti, ja, tur tas gemorojs vienmēr asociējās nicevišķi krievu valodā gemoroj, tas tādas lielas nepatikšanas. Vienkārši kaut kas tāds riebīgs, kas tev visu laiku traucē un reāli neļauj dzīvot, bet tas, ka šīs te hemoroīdi, nu, neļauj cilvēkiem normāli pilnvērtīgi dzīvot, tas ir fakts, ja. Vēl šie cilvēki saskarās arī, protams, ar fēču nesaturēšanu, jo šis te muskulis, nu, dēļ tā, ka viņš, teiksim, ir šīs vēnas paplašinātas, ja, tā tad īsti nenoslēdzās šis te muskulis līdz galam. Un būtībā tā, tas ir arī signāls, ka nākotnē vai jau paralēli var noritēt daudzi citi tādi nepatīkami procesi līdz pat audu iekaisumiem. Protams, šajās sāpošās vietās vienmēr ir iekaisums, rodās, ja, jo, teiksim, tur, kur ir kaut kāds iekaisums, tur mums uzreiz mēs varam saprast, kad būtībā tas var beigties arī par nu, teiksim, ar visu audu iekaisumiem tuvākajiem, ja, ar trombozi, ar teiksim, būtībā pats hemoroīds vēzi nevar izraisīt, bet būtībā ir saistība ar to, jo būtībā hronisks iekaisums tas vienmēr var izraisīt onkoloģiju. Ja? Tātad mums vienkārši šis te, no šī te kā saka, no šīs problēmas ir sistēmiski jāatbrīvojās. Un tagad mēs parunāsim par iemesliem, kas izraisa, ja, šos te hemoroīdus. Tā, pirmkārt es pieminēšu kustības. Tas ir tas, kas jums pašiem jānosaka, jo ir citreiz cilvēki saka, es visu daru, ko jūs sakat, bet man nepāriet. Ja? Tad mēs skatāmies, ko tu dari vēl nepareizi, jo no nutrientiem nav viss atkarīgs. Ja? Pilnībā tava dzīve ir jāsvarat, kā tu dzīvo. Ja? Tātad kustību režīma neievērošana. Pirmkārt, tas var būt maz kustīgs dzīvesveids, ka tik tiešām tu nevingro, jo jāsaprot, ka šeit šis te vēnu varikoze, ja šis, šie te nosprostojumi šajā daļā, ja, viņus var radīt, teiksim, sēdošs darbs. Ja, tad, kad tu visu laiku te sēdi un šīs te asiņas tur necirkulē, ja, tātad tas viss tur rodas no, arī, teiksim, no maskustīga dzīvesveida. Plus arī iesūdzās bieži vien arī stāvoša darba, ja, teiksim, ilgstoši uz kājām, kad vajag stāvēt, arī nepatīk organismam. Ja, tomēr ir jābūt kaut kādai balansam, kaut kādam dzīvē. Ja. Tāpat arī nepatīk... Nu, daudz es no, kā es jau sportists? Ha-ha-ha! Tā jau mums gribējās visiem sportistiem, jā, lai mums būtu ideāla veselība. Īstenībā šo te izraisīt var arī smaga fiziskā slodze, jā, sportošana nepiemērota, jā, teiksim, sievietēm vismaz noteikti nevajadzētu cilvēt svarus, jā, svaru zālē un daudzi tie statiskie vingrinājumi, kur kājās ir jāceļ kaut kas, tad, kad šeit diafragma saspringst un viss šeit tas spiediens aiziet lejā uz šiem apakšējiem asinsvadiem, ļoti nepatīk un nav īstenībā tas veselīgi, jā, tāpēc arī daudziem sportistiem mēs varam ievērot arī kājas ir ar varikozām vēnām, jā, un tāpat tās sūdzās arī cilvēki par hemoroīdiem. Un viņi arī tieši fiziskās lodzes laikā intensīvas, jā, pārmērīgas, arī tāpat nedrīkst celt smagumus, jāatcerās vienmēr, kā pareizi to darīt sievietēm. Vispār nav piemērots nest neko smagāku par savu rokas somiņu, atceramies, jā. Tad, nu, uzmanamies no tiem saistaudu problēmām, jā. Tā, kustības. To mēs... jau parunām. Tātad jāvingro, bet veselīgi obligāti jāvingro. Un vislabāk, protams, arī šai te daļai patīk vingrinājumi, kuri kājiņas gaisā, ja?
peldēšana ideāls kustību veids ir peldēšana, ja, kur viss tur tā kā, un es domāju, ka arī grūtniecības laikā var izdomāt, man liekas, grūtnieču vingrošana arī taču ir, vai ne? Vispār ir jau. Vispār ir, bet kurš vingro? Arī grūtnieču joga. Jā, grūtnieču joga, jā. Tātad neapstājāmies arī grūtniecības laikā, jo īstenībā ļoti bieži pārsvarā sievietes tieši sūdzās, kad viņām, teiksim, rodās hemoroīdi tieši vai grūtniecības laikā vai pēc dzemdībām, ja, kad ir bijis šī slodze un nosprostot šie tāsiņas vadi. Ja. Tālāk. Otrs iemesls, protams, ir ēdiens. Kas tad nepatīk un izprovocē hemorīdus, ja? Žāvējumi, marinējumi, konzervēti ēdieni, alkohols, smēķēšana, asas garšvielas. Ja? To mēs tā kā ierobežojam, jo tas nepatīk hemorīdiem. Tālāk, trešais – ilgstoša sēdēšana uz poda. Uz toleti nedrīkst iet ar grāmatu un sēdēt tur stundām un visu laiku kaut ko spiest, ja, jo īstenībā to neiesaka neviens speciālists. Ja. Būtībā vēdera izēja vajadzētu notikt 3-4 minūšu laikā, mēs pakakājām un no poda nost. Ja. Vēl, protams, ir speciālisti, kas uzskata, ka mēs mūsu podi nav pareizi no uzkonstruēti, ja tātad šāda poza nedar. Tā nav dabiska poza. Tā nav dabiska poza. Vislabāk, teiksim, cilvēks, kad pakakāja, viņš sēdēja, vienkārši nu, tupēja, ja, ka tas dupsis viss, nu, tā, teiksim, ir brīvi, tur nav spiediena tātad uz šiem apakšējā daļas. Bet ir risinājumi, kam ir liels problēmas, izdomājot paši, iesaka tādus tā kā paliknīšus. Zem poda nopirkt, kur kājiņas pacenās augšā, ja, un tad tu vari tā normālā pozā nosēsties un izdarīt to, kas ir jāizdara ātri. Ja jau tas ir lēnu, tad tas mēs pie aizcietājumiem vēl nonāksim, ja. Tā. Tālāk vēl režīms par to nokārtošanos būtībā uzskata, ka tolets papīru arī nevajadzētu lietot, ja, jo viņš reāli skrāpē šos asinsvadus, tāpēc mēs redzam visās Arābu valstīs, ja, nu, papīrs, protams, ir, bet viņi nēsā visi cilvēki līdz mazus dvielīšus un viņiem ir ūdens. Ja, pie poda ir ūdens tāds krāniņš, ja, un pat ja jūs lietojat tolets papīru, būtībā iesaka vienmēr apmazgāties pēc tam, ja, ar ūdeni sākumā ar siltāku, pēc tam ar augstu, ja, lai tad, teiksim, tur nebūtu nekādas baktērijas un lai būtu viss tur, teiksim, tāda tīrība un kārtība šajā rajonā, ja. Tā, vēl viens iemesls ir anālais seks, to jūs paši domājat, bet īstenībā speciālisti neiesaka, teiksim, plēst, ja, šos te muskuļus, tur veidojās rētaudi un šie te asinsvadi arī cieši, ja, tā kā tas arī var būt iemesls, ja. Tālāk mēs jau runājām par grūtniecību. Ja, grūtniecība ir arī tātad iemesls tāpēc, ka šis te nosprostojumi, ja, svars tieši uz šīm te vēnām un šis te spiediens šajā lejas daļā, ja. Tātad vēl viens iemesls mums ir liekais svars. Ja, liekais svars tāpat kā tā, kad mēs nēsājam bērniņu vēderā, mēs nēsājam tā savus tauciņus, ja tikai grūtniecība mums liekās vari gadījumā, šī grūtniecība mums velkās gadiem, ja. Šie te lielie vēderi, ja, nekas nav labs arī šeit hemoroīdu ziņā, ja, jo tas tāpat nosprosto šo te visu lejasdaļu, ja. Nu, un tad būtībā arī nutricioloģija piedāvā, ja, ko mēs varam piedāvāt arī paralēli, mēs sakārtosim lieko svaru, ja, savādāk jau neiet cauri. Tālāk, paldies, Gunita Putniņa, čau, ja tu mani skaties. Jā, viņa man lūdz atgādināt arī par vienu ezotērisku lietu, psiholoģiskie, teiksim, hemoroīdi cēloņi ir būtībā, tas message pašam priekš sevis ir jāsaprot, ja, beidzot pacel savu pakaļ un sāc kaut ko darīt, ja. Tātad mēs esam kaut kur psiholoģiski iespējams iestrēguši kaut kādās vai nu situācijās vai attiecībās, vai mēs nerealizējamies, mēs zinām, ka mums ir kaut kas jādara, bet mēs nedaram, ja, mēs atliekam, nu un... Ja, tātad to arī mēs būtībā ņemam vērā, tāpat kā mēs arī ņemam vērā stresu.
Ja? Ar jūsu realizāciju jums pašiem jānodarbojas, bet ar stresa terapiju mēs varam palīdzēt. Stress, ko tas nozīmē? Stress, ja? Stress tas nozīmē, ka sabiezē asinis, sabiezē. Un sašaurinās reāli asinsvadi visā organismā, ja? Plus vēl būtībā parasti stresa laikā ir problēmas ar gremošanu, problēmas ir arī ar vēdera izeju, var veidoties aizcietējumi stresa izraisīti, ja? Kad šie te muskuļi nestrādā, ja? Un līdz ar to mums arī, teiksim, ja jūtat, kad ir stress un kad stresa laikā viņi pārsinās, ja, šie hemoroīdi, tad noteikti mēs iesakam ņemt klāt arī dabas vielas, kas normalizē nervu sistēmas darbību. Ja, Koroļu klubā mums ir tā visiem slavenā, zināmā, mīļā rekordiste un dzīvību glābēja grifonija, ja, parādījuši, tas ir augs, ja, kurš pārvērš stresa hormonus par serotonīnu. Jā, kurš naktī pārvēršās par melatonīnu, līdz ar to mēs varam mierīgi gulēt, jā, izgulēties, un mēs arī varam tās krīzes situācijas pārvarēt savējās. Tā. Tālāk mēs ejam pie fermentatīvās sistēmas traucējumiem. Tas es no nutricioloģijas, ja, nu viņš te mans, man ir astotais iemesls, bet, nu, rakstīšu. Fermentatīvā sistēma, jāsaka ar to. Kāpēc? Kāds fermentiem sakars ar manu hemoroīdu, piemēram, ja? Nesagramojās ēdienas, kad mēs citam. Jā, tieši tā. Ir jāsarot. Tad, kad vispār tā gramošanas process, ja, viss tas, kas būs pēc tam arī šeit jau ārā, ja, pat aiznozara nāks, īstenībā viņš sākās jau mutē, ja, viņš sākās jau siekalās, ja, viņš sākās ar to, ka mēs ham sākožam 33 reizes, apstrādājam visu ēdienu ar fermentiem, lai viņš labāk pārstrādātos, ja. Tālāk mums, protams, fermentatīvajā sistēmā darbojās divi ļoti svarīgi orgāni, kuru arī, teiksim, problēmas ar šiem orgāniem var radīt arī hemoroīdus. Tā ir akna šajā labajā pusē un aizkuņģis kreisajā. Tātad akna mums izdala žulti, kas šķels ēdienu un taukus, ja? Lai tas viss iznāktu ārā kvalitatīvi, ja? Un saulaicīgi. Ja? Saulaicīgi, ja? Ja mēs domājam, ka vienreiz nedēļa aiziet uz tualeti normāli, ja? Tad tas nav normāli. Un tur jau arī rodās tās problēmas, ja? Ka tas ēdiens nesagramojās, viņš nesagramojas kvalitatīvi. Ja? Tātad akna. Un otrā pusē mums ir aizkuņģis, aizkuņģa, ja? Tāpēc nevajag pieēsties nenormāli, lai nesaspiestu aizkuņģīti. Ja? Vajag ēst mērenām, tomēr porcijām. Ja? Nu, lūk. Un vajag, teiksim, nodrošināt labu aknu un arī aizkuņģa darbību. Par aknām mēs vēl runāsim, noteikti, jā. Nākošā ir, protams, slikta aknu darbība. Ko tas nozīmē? Tas arī nozīmē, ka akna, protams, arī ir galvenais orgāns, kas attīra asinis. Un akna ir arī tas orgāns, kurš nodrošina kvalitatīvu asins plūsmu no lejas uz augšu. Bieži vien mums ir normāls, mēs vingrojam, mums viss ir labi, ja? Bet aknā mums ir jau problēmas. Ja? Tas nozīmē tā, ka arteriālās asinis nāk no augšas uz leju, viņas mums nes, teiksim, barības vēl skābekli un tā tālāk, un pēc tam uz augšu ceļās venozās. Ja mums akna nepietiekami filtrē, vai viņa ir, teiksim, neizdalās žults pietiekoši, vai tur ir nav parazitārā, teiksim, programma bijusi nekad, ja, vai reti, vai nepietiekoši, ja mums tad šī te akna viņa nefiltrē. Un sanāk tā, ka viņa neņem pretī un šī asins plūsma viņa stājās šeit, ja, rodās vēnu varikoze un tajā skaitā arī hemoroīdi, ja, tātad asins plūsma netiek nodrošināta un tur aknai ir ļoti svarīga loma un man liekas visas meitenes, kas tagad stāstīja savu pieredzi, viņas pieminēs arī tieši aknu, tāpēc, ka tas orgāns tieši pie hemoroīdu profilakses ir pats galvenais, kur mums vajag visu laiku viņu uzpastīt. Ja, visu laiku viņam kaut ko dot, kaut ko barot. Ja, ja mēs runājam par aizkuņģi, tad vienīgais, kas viņam patīk, ir bats, miers
un fermenti. Ja? Mēs lietojam vai nu asimilatoru, vai digestable, vai bērniem mums ir papaja, ja? Bet ferments mēs lietojam pirms vai pēc katra sēdiena reizes, lai mums būtu kvalitatīva pārtikas sašķelšanās. Būtībā uz tualeti mums vajadzētu iet pēc kādām 3-4 stundām pēc katra sēdiena reizes. Un pēc tam tikai ēst nākošo porciju. Mēs tikai ēdam. Un tas viss tur stāv, un viņš stāv tur uz tiem visiem asinsvadiem un veidojas reāli arī tādā veidā iekaisuma procesiem. Tātad slikta aknu darbība, ja slikta aizkuņa darbība, un tad, protams, par ko varbūt tik atklāti neviens nerunā, bet zarnu traktā dzīvo parazīti, sēnes, baktērijas, vienšūņi un tā tālāk. Un ja mēs neattīram, tad viņi ko, nu viņi tur dzīvojas, ja? Viņi ložņā par to gļotādu, viņi ir, teiksim, parazīti, kas piesūcās pie šīm sieniņām, pie zarnu bārkstiņām, ja? Es uzzīmēšu šo te zīmējumu, mums nav īsti tie plomasteri, tad ir jāsaprot, ka viss zarnu trakts no iekšpusītas ir ar tādām bārkstiņām. Ja? Un šeit jābūt ir tīrībai. Un šeit vēl jādzīvo teiks, tām bārkstiņām dzīvo dzīvās baktērijas. Un disbakterioze ir arī vēl viens ļoti nopietns arī hemoroīdu iemesls, ja? Ka šeit dzīvo viss kaut kas tikai ne dzīvās baktērijas. Ja? Piemēram, sēnes var dzīvot. Ja zarnu traktā dzīvo sēnes, ja, vai parazīti, tad tur noteikti nebūs arī dzīvo baktērija, būs smaga disbakterioze. Un paralēli pretparazitārajām programmām mēs vienmēr sakārtojam arī, teiksim, dzīvo baktēriju, teiksim, mikrofloru. Tāpēc mums ir sistēmiska organisma atjaunošana šūnu līmenī ar dabas vielām, ko tas nozīmē sistēmiski. Nu, ka mēs ne tikai parazītus, ja, vai tikai aknu, vai tagad tikai dzīvās baktērijas. Ja. Mums ir kompleksi, kuros ir iekļauts viss. Ja, un mēs varam risināt, teiksim, globāli šo te problēmu. Ja. Mums nav, teiksim, katrs atsevišķi produkts vai šīs cēlonis kaut kā jāmeklē, kāds ir izcinājums. Ja? Tātad fermentatīva sistēma mums bija tālāk aknas darbība. Tālāk disbakterioze kā cēlonis. Ja? Tālāk parazīti, sēnes, vīrusi, baktērijas. Un tas viss var dzīvoties zarnu traktā un veidot tur dažādas šīs problēmas, tajā skaitā hemoroīdes. Tālāk, skāba vide. Vēl viens iemesls. Skāba vide. pH. Šeit mēs runājam, ja? Teiksim, skābas vides rezultātā, tad, kad organisms ir saskābis, mums var rasties dažādas anālās plaisas, arī vaisais taudī, negramošanas, nu, teiksim, kad negrib organisms gramot neko, ja? Jo fermenti darbojas tikai sārmainā vidē, ja? Un tātad uzturēt šo pH balansu, ja, ir ļoti, ļoti svarīgi. Jā, man liekas, Kristīne, kas stāstīs savu stāstu, viņai tieši būs arī uz pH pacelšanu, ja, bija šis risinājums. Tālāk, 13. Iemesls saistaudu vājums. Ja? Tātad plus paralēli, ka mums tur ir netīrība, nekārtība, tur nav dzīvo baktēriju, ja? Mēs nekad neattīram šo te zarnu traktu, gramošana mums ir slikta, mums var būt, teiksim, gan aizcietējumi, gan caurējas dažādas, ja? Bet pie tā var novest šie visi iemesli. Ja? Gan fermentatīvā sistēmas racēna, gan slikta aknas darbība, gan parazīti, gan disbakterioze, ja? Gan skāba vide, tas viss var novest vai nu pie aizcietējumiem, kurš šis rakstu. Nu, rakstīšana beidās. Nav flaumas, tad izrādās.
tātad tas var novest vai nu pie aizcietējumiem, vai nu pie caurējas, ja? Mēs labi zinām, ja ir vienu dienu caurēja, uzreiz sāksies disbakteriozi. Uzreiz jutīs, ka tur jau tajā dupsī kaut kas jau nav labi, ja? Tur kaut kas niez, kaut kas nav patīkamas sajūtas, ja? Nu, lūk, un ja mēs runājam par saistādu vājumu, tad slikti asinsvadi, ja? Viņi kā saka, nu, iztērējās viss organismā, ja? Organismam vairs nav no kā būvēt viņus, ja? Tāpēc mums arī vienmēr ir, mēs tīram un barojam ar šo un uzturu tīram un barojam, un rezultāti ir vienkārši fantastiski, ja? Un ceļam pēc tā saistādu vājumus. Un, labi, pamēģināšu vēl uzrakstīt. Saistādu vājums, tālāk 4, pārsteigums, tātad ūdens kvalitāte, tāte, daudzums un režīms. Tātad ūdens kvalitātes daudzuma un režīma neievērošana. Nedrīkst dzert ūdeni ēšanas laikā. Lai notiktu visi gramošanas procesi, cilvēkam jāsaprot, ka viņam ir jāpadzerās, teiksim, nu, maksimums 10, minimums 10-15 minūtes pirms ēšanas. Jāpadzer tā sava pirmā norma vēlams silts ūdens, kas šo te fekāliju masas sašķidrinās, kas palīdzēs piedalīties pēc tam gramošanas procesos, jo mums vajag akna, lai izdala žūti tie šķidrumi, lai aizkuņģis izdala šķidrumus, ja mums vajadzēs fermentus, un tas viss gramošanas process, šis te cehs, viņš reāli notiek uz ūdens bāzes. Ja nav ūdens, ja, nekādus hemeroīdus, vispār nekādus pasaulē jebkādas problēmas mēs nevaram atrisināt, ja? Režīms, tātad tukšā dušā. Šeit ir arī jāskatās ēšanas režīms. Biežas uzkošanas nav veselīgas. Tur pēdējreizēm minimums 4 stundas, un tad, kad sāk gribēties ēst, mēs nevis ēdam, bet dzeram ūdeni. Mēs dzeram ūdeni, mēs skalojam šos te, teiksim, šīs te masas, ja? Ļaujam uzņemt organismam ūdeni, lai viņam būtu šķidrumi, kas pēc tam piedalīsies tajā gramošanas procesos, ja? Un nav cita varianta, ja? Tās biežās ēšanas, kad cilvēks varam man saka, man pa dienu nekad nav tukša duša, tā nevar būt, jums ir jāsāk tas ievērot, ja? Un tad arī redzēsiet rezultātu. Tā, tad ūdens kvalitāte daudzums režīms. Un 15. Šķiedrvielu tūlkums. Jo, pat ja mēs dodam dzīvās baktērijas, mēs tīram zarnu traktu, bet ja mēs nelietojam kvalitatīvu šķiedrvielas, ja, tad tās baktērijas tur nekad neiedzīvosies, mums zarna vienmēr būs tāda izplūkāta, pusplūkusi, tad tās bārstiņas vairs nebūs, būs, teiksim, cauras zarnas sindromi dažādi, ja, kas var izraisīt pat autoimūnās saslimšanas, ja, kad tas nozīmē, ka viss šīs bārksiņas ir apgādāts ar asinsvadiņiem. Un caur viņiem, teiksim, ja mums zarnu traktā nav kārtība, uzreiz asinīs aiziet visādi mēsli. Pēc tam akna filtrē, viņa vairs nespēja filtrēt, viss tur sastājās, un mums sāk krist ārā mūsu zarnas jau pa dupsi. Ja? Tas nozīmē, ka kaut kas nav, ja? Kaut kas riktīgi, riktīgi nav. Nu, nenormāli daudz iemeslu, ko darīsim? Ar ko ķeramies klāt, ko sākam ar ūdeni? Nu, būtībā jau iemesli ir daudz, bet nekādas īpašas pieejas īstenībā te nav. Tas ir tas, ko mēs regulāri daram būtībā, jā. Mums ir jāveic sava kuņģa zarnu trakta rehabilitācija. Un to mēs jau, kas Koroja klubā darbojās, mēs reāli to daram ar savām programmām, kas ir sakārtotas sistēmiski tā, ja, ka mēs, mums nav jādomā tā, kur man tas, ja. Nē, ir jādomā ūdens, lai būtu, ja, lai būtu tur, ja. Būtībā, nu, lai būtu, teiksim, akna fermentatīvā, mums ir jāsaprot. Tas, kas mēs jau, teiksim, jau zinām šīs, šo te sistēmu, ja, mēs zinām, ka mums jāiedarbojas uz visiem šiem te izraisītājiem, ja. Nu, lūk, tātad mēs vienkārši veidojam normālu gramošanas sistēmas darbību, kur mēs ņemam
palīgā. Protams, ja mēs neesam tīrījušies, ja? Mums ir ļoti īstenībā laba kaste, ar ko sākt. Tas ir vesels zarnu trakts. Ja, tur ir ik pa periodiem, ik pa 10 dienām mums ir smuka, teiksim, zarnu trakta, teiksim, tīrīšana, pēc tam mikrofloras atjaunošana, iedarbība gan uz aknām, gan uz nierēm, gan uz sejstaudiem, tur ir superflora. Ja, tās ir dzīvās baktērijas, tur ir šķiedrvielas, ja, viss ir tā kā sistēmiski padomāts, varam sākt ar veselu zarnu trakts programmu. Ja. Būtībā obligāti lietojam fermentus, nostiprinam, teiksim, aknu, ja, tīram viņu, ja, pretparazitārās programmas, bet īstenībā šobrīd to ceļu es gribu, lai jūs saprotu caur meiteņu stāstiem. Ja? Tāpēc, ka reāli, kas mums ir jādara, jātīra un jābaro, jātīra un jābaro. Un nekāda cita ceļa nav. Ārīga lietošana. Kas mums ir ārīgai lietošanai? Teiksim, ja cilvēkam jau ir problēmas. Ir ļoti labs silvergels. Viņam arī anotācijā rakstīts, ka hemeroīdu profilakse, jā. Tāda ziedīte, jā. Kura ir, teiksim, pretbakteriāla iedarbība, ļoti, ļoti tāda iedarbīga un arī dziedinošas īpašības silvergelam. Pagaidām uz vietas nav, tāpēc es paņēmu tikai emu taukus, bet ir emu tauki ir tējas koku un ir atsevišķi tējas koks. Iespējams, ja mēs samaisītu tādā vieglā koncentrācijā gan tējas koku, gan emu taukus, mēs varētu smērēt, teiksim, tur iekšā vai ārīgi jums ir, ja smērēm to vietu, jo kas ir tējas kokam ir pretbakteriāla iedarbība, bet emu tauki ir saistaudus nostiprinoši. Ja? Un viņam ir ļoti, ļoti arī, teiksim, atvieglotos stāvokli, ja, pie, teiksim, kritiskām situācijām. Bet tagad meitenes ar saviem stāstiem un kā sistēmiski mēs gājām, kā bija, ja, un kas ir tagad. Tā, sāksim mēs ar Kristīni Vigumu. Tā, jā, sveiki! Paturpinot to, ko Vineta ir iesāka stāstīt, man ir jāsaka arī, ka viens no svarīgākajiem aspektiem, ko es pat uz sevi esmu pārliecinājusies, tas noteikti ir šis ūdens lietošana un ūdens režīms, jo es ar šo problēmu saskāros jau pirmās grūtniecības laikā, tagad man arī otrā grūtniecība, un tajā laikā es vēl ūdeni praktiski vispār nemācēju lietot. Var teikt, ka es viņu nelietoju, ja būsim pavisam godīgi, ja es nebiju iemācījusies dzert ūdeni. Un tie bija visāda cita veida šķidrumi, sulas, kafijas un viss pārējais, tikai ne ūdens. Un tomēr tam ir ļoti, ļoti liela nozīme, to es saprotu tikai tagad, jo arī otrajā grūtniecībā bija viens mirklis, kad bija sācinājums ar šo problēmu, nu, un, protams, tas uzreiz rada ļoti lielu satraukumu. Un, ja pirmajā grūtniecībā es ar to visu cīnījos, izmantojot farmācijas produkciju, un tad arī no farmacētiem bija tāda ļoti interesanta attieksme, kā jūs tik jauna, un jums jau šī problēma, un tu ļoti, jā, nu man ir 32 gadi šobrīd, un ļoti neērti jūties, tas bija pirms 5 gadiem, kad tāda attieksme ir, jo, nu, neviens jau neizvēlās savas problēmas, jau neviens negrib ar viņām iet uz attieku vai pie ārstiem vai kaut kur citur, mēs labprāt no tām izvairītos. Un tur, protams, ir tie risinājumi, dažādi visādas svecītes un viss kaut kas, kas ir iekšķīgi jālieto, ja, bet nu, mēs zinām, ka tas nevar arī ilgstoši palīdzēt, un tomēr tā problēma paliek. Bet nu, šobrīd jau es izmantoju pavisam citus risinājumus, lai tiktu galā ar hemorīdiem. Nu, tātad pirmais uzsvars, ko es gribu pateikt, tas ir ūdens, noteikti ir jālieto koraļu ūdens, bet par koraļiem un par šīm lietām varbūt citreiz vairāk. Produkts H500, kas arī ir ļoti svarīgs. Jā, šāds te produkts H500, un tas ir ļoti svarīgs, jo tas ļoti, ļoti sārmo ūdeni, un tas ir dabā spēcīgākais antioksidants, tātad ūdeņrads. Un ko dara antioksidants? Viņš cīnās ar brīvajiem radikāļiem, un ir sevišķi vasarā, protams, arī citos gadalaikos nenitīgi, mūsu organismam ir jācīnās ar brīvajiem radikāļiem, kurus mēs sastopam visur saulē, uzņemot pārtiku, dzerot dažādus šķidrumus, ja, tie ir dabiskie novecošanās procesi, kas notiek mūsu organismā, tātad praktiski šūnas noveco un oksidējās. Un es arī nesen skatījos vienu ļoti labu video, kur šis cīņa ar brīvajiem radikāļiem bija salīdzināta ar
vecu vilcienu vagonu, kurš brīvā dabā stāvot, vienkārši ir pilnīgi sarūsējis. Nu, tāpat arī mēs, ja mēs neko nedarām ar laiku, šī organisma spēja cīnīties ar brīviem radikāļiem zūd, tā samazinās, nu, var teikt, ka tās šūnas viņas vienkārši daudz ātrāk iet bojā. Bet lietojot H500, tad tās ir kapsules, mēs varam tās pievienot kaut vai parastam ūdenim, ja nekāda cita ūdens tajā brīdī nav, bet nu vislabāk, protams, tās pievienot koraļu ūdenim, jo tad tas efekts un iedarbība būs daudz spēcīgāka. Ar H500 palīdzību mēs ļoti sārvinam organismu, un tad vairojam šīs spējas cīnīties ar brīvajiem radikāļiem, un apturam šos novecošanās procesus, un H500 arī sintezē ATF, nodrošinot organismu ar enerģiju. Tas nozīmē, ka ja mēs to lietojam, teiksim, no rīta, tukšā dušā, dienu sākam ar koraļu ūdeni un ar H500, tad tas ļoti, ļoti vairo enerģiju, un cilvēks, ja citreiz saka, ka nevar pamosties bez kafijas, tad patiesībā tā ir ļoti laba alternatīva, kā dienu iesākt ar siltu šo ūdeni, un tā enerģija tik tiešām ir ļoti daudz, un es to varu pavisam droši apgalvot, jo redzot citas sievietes, kas arī ir stāvoklī un iespējams, nu jau manā termiņā, ja, kas tuvojas laimīgām beigām, tad ir nu pavisam cita veida šis enerģijas daudzums, ja var teikt, ka viņa nav un negribas neko darīt, ja, nu man visu grūtniecību ir ļoti daudz enerģijas un to es tik tiešām izjūtu, ka H500 ir šis produkts, kas uz to strādā. Un kāpēc H500 ir svarīgs, jo praktiski jebkuri procesi organismā, lai sakārtotos, arī ko es esmu novērojis pēc šīs un citām problēmām, tātad organisms ir jāsārno. Un kamēr viņš būs saskābis, tikmēr ne šī problēma, ne arī citas problēmas, tur sēnīšu saslimšanas un viss kaut kas cits, tas viss neatkāpsies, tas vienkārši turpināsies ilgstoši, un iespējams tiks lietot kaut kādu preparātu, bet viņi nevar tik labi iedarboties, kamēr organisms ir saskāps, jo tad arī šī imunitāte nestrādā. Un nav iespējams to visu tādā jaudā, kā saka, palaist, kamēr tas organisms ir skāps. Un H500 ir galvenais preparāts. Un tad, kad es otrajā grūtniecībā asāk izjūtu šo problēmu, es vienkārši palielināju produktu lietošanas daudzumu. Es sākotnēji lietoju pa vienai kapsulai, iesāku tā uzmanīgi, un pēc tam es jau pārgāju uz divām, šobrīd divas, trīs, nu kā kurā dienā, kā es atceros, kā man iekrīt arī ar tām ēšanas režīmiem, es cenšos ievērot tātad pēc ēšanas uzreiz varbūt nelietot un uz nakti kapsulas veidā, un nu tiešām var teikt, ka tās izmaiņas ir būtiskas, un to var ļoti labi arī sajust. Un ko dara arī H500, 3 reizes paaugstina barības vielu uzsūkšanos šūnu līmenī. Nu, tas nozīmē, ka tātad arī šūnas ir labāk pabarotas, un kopumā šis produkts ietekmē noteikti arī tos gremošanas procesus. Otra lieta, kas noteikti ir ļoti svarīga, ko mēs vislaik pieminam, tātad aknas. Ja, arī manā gadījumā, protams, tas ir viens no atslēgu vārdiem, ja aknas ir jāstiprina, un es šim nolūkam izmantoju koralu artišoku produktu pastāvīgi visu grūtniecības laiku. Nu, ja sākot no pirmā trimestra, kā es šo produktu atklāju, bija mazākas devas, kad es saskāros ar šo problēmu, arī dzene es palielināju devu, un ar ko ir īpaši šis produkts, ja jau izsienis zināms, ka artišoks ir žulti dzenošs produkts un ļoti atbalsta aknu darbību. Nu, un praktiski šajā produktā tur nav iekšā tikai artišoks, bet tur ir arī citas vielas, piemēram, piena dedzis un pienenes, un arī beteīns, visi šīs sastāvdaļas, bet visvairāk artišoks, viņi piedalās žultas dzīšanas procesos. Tas nozīmē, ka pārtika var labāk sagremoties, un tas, ko mēs apēdam, daudz labāk pārstrādājās. Un īpaši svarīgi tas ir arī cilvēkiem, kas varbūt nespēj tik ļoti sekot līdz savam ēšanas režīmam. Nevienmēr mēs varam arī publiskās vietās veselīgi paēst, ja dažkārt nav citas izvēles kā vien kaut kāda mērce, ja, ar gaļu vai kaut kas tamlīdzīgs, ko mēs varbūt negribētu izvēlēties, bet nu nekas cits nav pieejams, ir taukains ēdiens, grēkojam ar to, ka lai uzņemtu enerģiju apēdam kaut ko saldu, ja, ātros cukurs un ogļhidrātus, tad tieši artišoks to visu palīdz labāk pārstrādāt. Protams, arī cilvēkiem ar lieko svaru ir ļoti svarīgi. Un tiem, kas kontrolē cukuru līmeni asinīs, jo 80% no artišoka ogļhidrātu ir inulīns. Un inulīns tātad normalizē cukuru līmeni
asinīs. Artišoks arī sekmē liekā šķidruma izvadīšanu no organismu, un viņam ir tāds kā diurētisks efekts, tātad viņš ir arī nedaudz urīna dzenošs. Ja? Tātad liekie šķidrumi arī labāk izvadās. Un visvērtīgākā tātad artišoka sastāvdaļa ir silimarīns. Un tam ir divas šīs īpašības. Tas ļoti labi stiprina aknu šūnu membrānu un aizsargā aknas no toksīnu un indīgu vielu iekļūšanas un veicina olbaltumvielu sintēzi aknu šūnās. Un zinot to, ka aknas ir šis galvenais orgāns, kas pārstrādā visu to, ko mēs uzņemam, visu šīs kaitīgās indīgās vielas un, protams, arī medikamentus nenoliedzam, mēs esam dzīves laikā daudz un dažādas lietojuši gan recepšu, gan bezrecepšu, gan tos, ko mēs izdomājam, kas mums vienkārši varbūt ir vajadzīgi kādā brīdī un dzeram gan galvas sāpēm, ja, gan temperatūrai, gan citām lietām. Visi šie medikamenti arī tomēr viņu pārpalikumi uzkrājās organismā un aknas ir tās, kas ar to visu cīnās un mēģina tik galā un, protams, vienā mirklī noteikti, ka tās jau pagurst. Un tātad artišoks, kur sastāvā ar silimarīns, ļoti palīdz to visu attīrīt, izvadīt. Tas, protams, nenotiek vienā dienā ilgstošākā laikā, un tur ir jāskatās uz devām. Tad, jā, mana pieredze arī, ka sākumā es lietoju vienu devu, pēc tam es to devu palielināju rītā vakarā, un praktiski problēma atrisinājās pēc tam vienas dienas laikā. Vienas dienas laikā, jā, es vienkārši palielināju, un vienas dienas laikā man jau bija krietni, nu, labāk sajūta labāka situācija. Tas, nu un protams, runājot arī jā, par šo zarnu traktu stāvokli, tas ir labās baktērijas. Un labās baktērijas ir ļoti svarīgas, jo arī tās piedalās gremošanas procesos un vispār es atradu tādus datus, ka 80-90% pasaules iedzīvotāji mūsdienās jau cieši no disbakteriozes. Tātad tas ir viss saistīts arī ar šo medikamentu lietošanu, ar nepareizu pārtiku. Ar visām šīm reizēm, kad varbūt ir aizcietējums vai caurēja vai no jebkādas citas novirzes no normas un no normālas vēdera izejas, rodās disbakteriozes. Bet reti, kad ir tā, ka pēc šīm lietām mēs pareizi atjaunojam zarnu mikrofloru. Un kas ir ļoti svarīgi, tātad mums ir vajadzīgs gan probiotiķis, gan prebiotiķis. Un šajā produktā superflorā ir abi divi iekļauti iekšā. Probiotiķi, tās ir visiem labi pazīstamās bifidobaktērijas un laktobaktērijas. Un bifidobaktērijas tātad pasargā organismu no zarnu infekcijām, kavē rūkšanas procesus zarnā, tātad palīdz labāk pārstrādāt, ēdienu gremošanas procesus uzlabo, pātrina olbaltumvielu un ogļhidrātu sašķelšanu un arī piedalās ļoti daudzu vitamīnu, kā vitamīna B grupas, tā skaitā B3 un B9, neaizvietojamo aminoskābju sintēzē, arī veicina labāku kalcija D vitamīnu uzsūkšanos. Tātad, ja zarnu traktā ir šīs problēmas, tad arī nevar cerēt, ka būs ļoti labi D vitamīna radītāji, ja nodosim tos kādā tātad, laboratorijā. Un laktobaktērijas arī ir ļoti svarīgas, jo ir atklāts, ka ja nav pietiekams laktobaktēriju daudzums, tātad zarnās, tad arī šīs bifidobaktērijas nevar izdzīvot. Nu, un praktiski tās vienu otru atbalsta, un ja viņu nav, nu, tad šie gremošanas procesi, tas viss nenotiek vairs tik labā līmenī. Un kāpēc ir vispār jālieto produkts? Teiksim, superflora tādēļ, ka atrada arī tādus datus, ka agrāk pārtikā cilvēki ēdot ikdienas ēdienu, uzņēma ap 200 gramiem šķidravielu dienā. Un šo 200 gramu tātad ietvarā bija apmēram 50 grami inulīna. Un inulīns ir tas organisms, no kā šīs labās baktērijas barojās savukārt mūsdienās, ēdot visu to, ko mēs ēdam, un tik daudz, un varbūt pat cenšoties ēst dārzeņus, un teiksim veselīgi, mēs spējam uzņemt tikai 20 gramu šķiedrvielu, tātad 10 reizes mazāk, un starp tām ir tikai 2 līdz 4 gramu šī inulīna. Nu, tas kritums ir tik graujošs, ja, ka mēs pat cenšoties ļoti labi ēst, nespējam uzņemt to daudzumu, lai uzturētu labu mikrofloru zarnās. Un ir aprēķināts, ka, lai cilvēks to izdarītu, viņam būtu jāapēd 5 kg dārzeņu dienā. Bet, nu, kurš var apēst 5 kg dārzeņu dienā, ja mēs kopumā nespējam svaigs droši vien, neapstrādāts, nu, mēs vispār nespējam tik daudz, ne, ir, kas var apēst, varbūt 5 kg pārtiks, ja, bet, nu, mēs nespējam vispār tik daudz apēst, tas nebūtu arī pareizi, jo cilvēkam jāpēd brokastīs vienu savu, ja,
pusdienās divas saujas izmēra, nu, tā kā pārtikas daudzums un vakariņās atkal mazāk. Nu, lūk, jā, un... Un šis inulīns baro tātad šīs labās baktērijas, bifidobaktērijas, laktobaktērijas, nu, un tas palīdz iedzīvoties šīm baktērijām arī zarnu traktā. Nu, un arī mana pieredze, es vienkārši palielināju devu, lietoju jau to iepriekš, sākoties grūtniecībai, bet tad, kad radās problēma, palielināju devu no rīta un vakarā. Un var teikt, jā, tas viss man ļoti palīdzēja, un praktiski viens dienas laikā jau situācija krietni uzlabojās, pēc tam vēl vairāk. Un tad es arī iegādājos vēl vienu produktu, par ko noteikti kāds cits stāstīs High Fiber, ko es lietoju šad un tad, ne katru dienu, bet tad, kad gadās izlēst to ēdienreizi. Un tas viss kopumā, nu, ir krietni uzlabojis situāciju. Un, protams, tā tev nav šobrīd tāds. Nē, nav tās problēmas. Bija, jā, jā, bija, un es cīnījos ar viņu ilgstoši un tur, nu, smagi gāju. Bet šobrīd tas galvenais, ko es novēroju, šī ūdens režīma ievērošana, tas, ka es atbalstu aknes. Korāla maiņa parīt, jā. Jā, es tikai korāla maiņa var teikt, ka dzersi ūdeni nedzeru. Un tas, ka es atbalstu aknes un lietoju labās baktērijas un H500 arī ļoti, ļoti normalizē šo vēdera izejas režīmu, ja? Jo tik tiešām tā ir taisnība, tad, kad vēders neiziet, ja? Tad, kad ir aizcietējumi, tad tas viss sāsinās. Un tad tā problēma kļūst sāpīga un tad tu tikai saproti, kur tu esi nonācis kādās problēmās, bet tad, kad ir vēdera izeja regulāra, un 2-3 reizes dienā, tad nekāda tāda problēma vairs nav un viss ir kārtībā. Vai tev pajautāt? Tu esi viens no tiem retajiem un foršajiem gadījumiem, kas arī sāka tīrīties grūtniecības laikā. Jā. Tev bija arī pretparazitārā un pretbakteriālā. Man ir viss. Man ir pilna programma, jā. Tu esi arī pilna. Es esmu mūla vārds tikai atradu. Jā, es biju gatava gan rīdvējo izmēģināt kola vadu, bet nu labi, es saprotu, ka tas varbūt būtu nedaudz pārspīlēts šobrīd, ja nebūtu prātīgi to darīt. Bet es esmu izdarījusi visu iespējamo. Man bija pretbakteriālā, pretsēnīšu, pretparazitārā un ar visiem parafaitiem, ar visām spēcīgām lietām. Es visu esmu lietojusi un es varu teikt, ka es ļoti labi jūtos. Protams, jāskatās individuāli, kā tā grupniecība noris, kāds tas cilvēks ir, vai viņš ir gatavs izdzert tik plašu produktu klāstu, teiksim, vieno rīta vakarā, bet es jūtos ļoti labi un man nevienā brīdī nav bijušas sliktas sajūtas, tikai ir labs. Jautājums. Kā ir ar saldumiem? Vai ir jums pieredze, ka saldumu var sācināt? Godīgi sakot, es neesmu, jā, es vispār saldumus īpaši tā nemīlu, līdz ar to tas varbūt man nav tik ļoti aktuāli, es varu apēst tur pus šokolādīt dienā, man jau salduma devas ir pietiekami. Man negatīvā pieredze ir, ka ja uzņem tādu pamatīgāku saldumu devu, tad problēmas parādās. Nu jā, droši vien tāpēc, ka arī viņi grūtāk pārstrādājās, jā, šie ūdenshidrāti varbūt iespējams, ka tāpēc, bet patiesībā, ko es gribētu arī pieminēt, par cik man uzdeva to jautājumu, tīroties un lietojot visu šīs lietas un vēl lecitīnus un visu citu, kāra pēc saldumiem un vispār šī apetīte krietni normalizējās. Nav vairs vajadzības tik daudz ēst, lai tu justos paēdis. Un tik tiešām dažkārt ir jau jāsāk ar prātu piedomāt un piebremzēt sevi, liekot porciju šķīvi, jo ir jāapzinās, ka tu vairs negribi ēst tikpat daudz, cik tu ēdi agrāk, tev vienkārši nav vajadzības piebāst kundi, lai būtu sācis sajūta. Ja? Paldies tev, mīļš! Man liekas, tas ir baigais brīnumiņš. Paldies, ka tu dalies! Pateikšu par saldumiem. Jā, jo tikko kā mēs apēdam saldumus, kas mums tur... Sēnes parazīti uzdzīvo. Viņi taču uzreiz pārņem varu. Jā, un līdz ar to problēmas sācinās. Plus, saldumi ļoti, ļoti pazemina pH līmeni. Jā. Par pH līmeni mēs runājām, jā. Kad skābā organismā viss notiek daudz sācinātāk. Jā. Uzreiz jā, šīs te plaisas un jūtība un tā tālāk. Jā. Par high fiber tu pieminēji, jā, šis ir arī viens no hemoroīdu profilakses vienkārši unikāliem līdzekļiem, ko mēs varam izmantot savu šķiedrvielu papildināšanai. Jā. Kā jau Kristīna teica, lai mēs uzņemtu šķiedrvielas, mums vajag apēst vismaz 5 kg, ja, dārdiņ, ko mēs vairs mūsdienās nevaram izdarīt, tāpēc mums ir jāņem jau, teiksim, augstākās kategorijas un kvalitātes šķiedrvielas palīgā, un high fibers ir tāds viens no tiem, ja, tukšā dūšā, viņš ir kā ķīselīts, mēs izdzeram, ko viņš dara, ja,
Tātad uzlabo gremošanu, pasargo kuņģa zarnu traktu no kairinājumiem, ja, tātad palīdz kontrolēt svaru, uzlabo peristaltiku zarnas. Kāpēc mums vajag uzlabot peristaltiku? Lai virzītos, tā kakiņa ārā vieglāk, ja? Tur vēl mums noderēs arī magnīs. Citi saka, vat visu izmēģināju, bet ka paņēma magnīju, viss smuki uz poda sēžu, ja? Bet nu, jāuzmanās, lai nav savukārt caurē, jo caurē arī var provocēt hemoroīdus, ja? Gan caurē, gan aizcietējumi, ja? Tātad magnīs 2x2, var tu paskatīties, kā tas viss tur notiek, ja? Plus high fibers. Tālāk, tātad, viņu var arī, teiksim, var superfloru iedzert vakarā un arī šo te high fiberu, jo dzīvās baktērijas mums barojās naktī, viņam vajag to ēdieniņu un smuki, lai vakarā nevajadzētu pārēsties, izdzeram ķīselīti, iedzeram baktērijas un ļoti skaisti viss pēc tam notiek, ja? Nestāstīšu, no kā viņš tur sastāv, tur gan, nu, bišķi nešķīstošās šķiedras, šķīstošās celulīze, glutamīns, viņš arī novērš šos te zarnu ļotādu bojājumus, kas ir ļoti svarīgi. Viņš tā kā sadziedina, ja, šo te visu zarnu traktiņu no iekšienes. Tur ir alveja, ja, kas arī orientēta uz iekaisumiem. Ja. Ļoti labas sastāvdaļas, tātad jums viens kausiņš maziņš dienā, un jums vairs nav jādomā, kā apēst 5 kg dārzeņu. Ja. Un ir jau arī tādi cilvēki, kas šos te dārzeņus nemaz nēd. Ja, vienkārši viņi saka, dodiet man tikai gaļu un pelmeņu. Ja vairāk neko, ja, un bērni tīpaši slikti barojās, tā kā viņam var pie jogurtiņa piejaukt, ja, vai vēl kaut kur, jo īstenībā mums arī ir bijuši hemoroīdi maziem bērniem, man liekas, Indra, mums bija situācija Valmierā, kad mazs puisīt, cik viņam bija gadi, viņš reāli katru reizi ejot uz poda kakā jasiņas, un tur jau neviens ārsts nevarēja neko pateikt, visi no viņa jau tur, nezinu, ko jau tur gribēja viņam darīt, mēs tikai mēnesi patīrījām, ja, zarnu traktu, Un dzīvās iedeva pēc tam šūnu uzturu ar dzīvajām baktērijām, un bērnam viss bija labi. Viņš gāja regulāri uz podiņa bez sāpēm, un viņam nebija vairs šīs te asiņošanas, ja? Un ja atnāca, teiksim, mamma, ja, toreiz tādās šausmās, ka bērnam ir kaut kāda nāvējoša diagnoze, ko neviens nevar saprast, kāpēc viņš, ja, kāpēc viņam ir asiņas, tātad, ja. Kad viņš kakā, ja, nu vienkārši cieta kaka arī gremošanas sistēmā un parazītumi viss tāds. Jā, tas ir par high fiber un magnīju, ja? Tālāk man ir Evita Tidemane ar savu pieredzi. Vēl viena jauka meitene. Sveiki visiem! Tiešām šodien tik pilna zāle klātienē, kad jā, es jau sajūtos tāda auditorijas priekšā. Jā, man ir sava pieredze arī. Mazliet nu, atšķirīgi no Kristīnas pieredzes, jo man tās problēmas sākās atkal tieši pēc nu, grūtniecības, jo grūtniecības laikā viss bija kārtībā, tad nu, pēc tam atkal sākās šīs hemoroīdes problēmas, kas arī nu, sācinājās laika gaitā. Bet īstenībā es gribētu sākt ar trīs superīgiem produktiem pastāstīt. Mēs runājām arī par aknu. Un tāpēc es arī vairāk pievērsīšos šiem te, nu, tā kā aknas produktiem, jo īstenībā, kas ir akna? Akna ir mūsu organismu tāda bioķīmiskā laboratorija, un principā ir jāsaprot tas, ka akna atindē pilnīgi visu, ko mēs uzņemam, gan ielpojam, gan caur ādu, ko mēs uzņemam, gan tas, ko mēs apēdam, iedzeram, tad gan smēķēšana, gan alkohols, nu, teiksim, tas viss, ko mēs ikdienā tad uzņemam, caur gaisu, caur ēdienu, pārtiku, to visu atindē akna 99% gadījumu. Tāpēc ir ļoti, ļoti svarīgi saprast, nu, teiksim, ka šis te orgāns ir it kā, nu, teiksim, ļoti kluss un pa sevi īpaši neliek manīt, strādā ļoti labi, bet, ja kaut kas notiek, tad, protams, ka tā seks var būt diezgan dramatisks. Un arī pie hemoroīdu gadījumā, nu, teiksim, akna būtu jāuzpasē, un es domāju, ka katrs, kurš ir, nu, tā kā lietojas korēklu produkts atzīst, kad pieslēdzot aknas produktu, hemoroīdu problēmas vienmēr atrisinās, arī manā gadījumā. Sākšu es ar tādu superīgu produktu, ar kuru īstenībā es pati nesen iepazinos, gatavojot lekciju par iekaisumiem, jo zaferāns ir produkts uz kurkumas bāzes, un tas ir, tā ir viela, ko Indijā izmantoja tūkstošiem gadus atpakaļ gan kā garšviela,
gan arī kā, nu, teiksim, ārstniecības augu. Un īstenībā kurkumīns arī ļoti daudzos avotos tiek minēts kā viens no spēcīgākajiem tātad iekaisuma nu, novērsējiem organismā. Un šeit ir tieši runa arī par tādiem iekaisumiem, kas ir hroniski. Un es teiktu, ka hemoroīds īstenībā ir hronisks iekaisums. Iekaisuma process, ko arī, nu, teiksim, zaferāns smuki, nu, teiksim, spēja tā kā apslāpēt un jau šo te iekaisumu mazināt jau kā iekaisumu. Un plus arī zaferāns ir lielisks produkts aknē, jo tas šūnu līmenī, nu, teiksim, tā, arī, nu, teiksim, kā antioksidants, viņš palīdz, nu, teiksim, arī aknei tātad cīnīties ar šiem brīvajiem radikāļiem. Nu, teiksim, viņš ir tāds, un arī kā, nu, tā kā detoksikācijas produkts, tieši arī uz aknu strādā, bet, nu, es saku, zaferāns ir, nu, super produkts arī, man liekas, nu, tas, tā aktīvā viela, kas ir jāmeklē, teiksim, ir, tad kurkumā ir vairāk šīs ķīmiskās vielas, bet tā visaktīvākā un jaudīgākā ir tieši kurkumīns. Un tā kā Vineta arī vienā lekcijā teica, ir ļoti svarīgi saprast, vai tos produktus, eksmi, jūs nopērkat kurkuma sulu, ir jāsaprot, vai tur iekšā ir kurkumīns, tātad šī te aktīvā viela, jo tikai, ja iekšā ir kurkumīns, tad arī notiks šī te labvēlīgā visa iedarbība. Tur ir kurkumīna ekstrakts. Jā. 20 reizes spēcīgāks. Kurkumīna ekstrakts, tātad jā, vēl spēcīgāks nekā kurkumīns, jā. Nu, lūk, tad ir vēl šis te produkts Fanditox, kuram šomēnes atlaidu. Visi Koraļu kluba dalībnieki gavilēja ar 25% atlaidē Fanditox. Nu, tas ir, nu, aknis produkts arī viens no, nu, es teiktu, numur viens, jo, ja gribās ātri, nu, tai aknai palīdzēt, tad... tad šis ir tas produkts, kas noteikti palīdzēs ātri. Tikt galvā ar aknas, nu, teiksim, problēmām, jo, teiksim, šo te produktu ir izstrādājis koreju zinātnieks, Song Heboka, ļoti interesants vārds, bet, nu, šīs te produkts aizsargā aknas no, gan no alkohola, gan no zāļu, medikamentu iedarbības, gan no, nu, teiksim, dažādām intoksikācijām. Nu, teiksim, ja ir aknas intoksikācija, tad šis te produkts super ātri palīdz atindēt, nu, teiksim, visu organismu un palīdzēt aknē tikt ar tām indēm visām galā. Produkta sastāvā ir tāds interesants, nu, teiksim, auglis, jā, hurma, kur mēs arī varam veikalos ziemā dabūt, bet, nu, ne tikai hurma ir tas produkts, nu, teiksim, kas šeit, nu, tā kā ir tā aktīvā viela, bet arī ir goji ogas, nu, kas jau ir izslavētas ar savu, man liekas, kad labvēlīgo iedarbību ir cevišķu šo tai atindēšanu strādā tieši goji. Tad ir mandarīna miziņu ekstrakts, griķi, sojas obaltums, C vitamīns arī un taurīns. Taurīns arī tieši vat alkoholiķiem. Ja ir problēmas ar alkoholu, tad taurīns ir lielisks produkts arī, teiksim, kā palīdzēt. Jā, jo alkohols jau arī ir hemeroīdu izraisītājs. Jā, arī dzen. Viens no... Pie viena atjaunojuma aknu. Jā, nu pie atkarību. Šo, nu, teiksim, produkts arī, ko var lietot pēc ballītai. Pēc citu pateikšanāka informācija mums bija forma šis te zinātnieks, un viņiem esot tieši pētījumus Fanditoxu kā atkarību mazinošu produktu. Tātad arī, teiksim, es saprotu narkotikas un visas atkarības. Atkarības izraisošās vielas, jā. Viņš tāds spēcīgs. Un šis te pats zinātnieks arī veica eksperimentu pats uz sevi. Gadu lietojot, nu, tātad nepārtraukti, saprotu, dienu alkoholu un lietojot arī šo te Fanditox produktu. Rezultātā tika, nu, tātad secināts tas, ka akna atjaunojās arī tad, ja pastāvīgi tiek lietots alkohols, tad aknai, nu, teiksim, var palīdzēt atjaunoties ar šo te produktu. Arī tad, ja visu laiku tomēr tiek turpināts lietot gan, nu, tā, es domāju, arī smēķēšana, ļoti ietekmē aknu, tāpat arī alkohols un vispārējās sliktās lietas, tā kā, nu, Fanditox ir super produkts. Viņam tas stāvoklis bija pat labāks nekā cilvēks, kas nelieto neko. Jā, akna uzlabojās, jā, salīdzinot pat ar cilvēku, kurš vienkārši dzīvo un nelieto alkoholu. Un Fanditox, tas, kas man liekas ir forši, ir tas, ka tas ērta lietošana. Tu paņem, tur ir tāda stika iekšā, atgriez vaļā, uztaisi savu tējiņu vēlams vakarā, nu, kad jo akna attīrās naktī, tad, nu, vakarā iedzeram šo te Fanditox tēju, viņa ir ļoti garšīga, man, piemēram, ļoti garšo, un, nu, super, un naktī viss notiek, tā kā...
kamēr mēs guļam, mašīna strādā un attīrās, un tas ir forši. Un tad ir vēl viens suprīgs produkts, kas man ļoti patīk, tas ir lecitīns. Man liekas, ka visi, kas ir arī novērtējuši, nu, pamēģinājuši šo produktu, novērtējuši viņa efektivitāti, jo kas ir lecitīns, tas ir labās taukskāves. Ja mēs dienā apēdam 8 olam uzņemt nu, šo tad lecitīnu daudzumu, kas ir mums ikdienā nepieciešams, bet lecitīnam ir labvēlīga iedarbības pilnīgi, es teiktu, nu, visām organismu sistēmām, nu, kopēji, nu, teiksim, viņš strādā gan uz sirds un asins problēmu, gan arī uz smadzenēm, jo smadzenes ir taukājums un šīs ir labās taukskāpes. Nu, teiksim, smadzeņu darbību uzlabo. Ja cevišķu bērniem, ja ir mazi bērni, tad uz mācīšanās spējām un uz nervu sistēmas nostabilizēšanu arī ļoti labs produkts. Un, protams, tajā skaitā arī uz aknām palīdz. Jā, un saistāvdien. Un aknā, teiksim, lecitīns kā žultzinējs arī ļoti smuki, nu, teiksim, palīdz padzīt žultu vēlams pēc ēšanas, nu, lietot uzreiz, izkošļāt, nu, es košļāju, man patīk šo te produktu izkošļāt uzreiz pēc ēšanas, un tad arī viss, teiksim, tie gremošanas procesi arī smukāk un raitāk notiek, un žulta sāk dzīties, un tā tālāk, un... Jā, un lecitīnu arī izmanto kā, nu, teiksim, lai šķeltu šos te taukus, un arī izvadīt un, nu, tauko šķīstošos toksīnus no organismu. Un viņš arī, īstenībā, regulē hormonālo sistēmu, nu, teiksim, palīdz hormonālajai sistēmai sakārtoties. Nu, lūk, tā kā kārtosim savu aknu, jo aknā arī ir tāds atslēgas vārds, jā, tieši pie hemoroīdiem, un pastāstīšu varbūt par savu vairāk pieredzi, jo, jā, nu, pēc grūtniecības arī pirmās man sākās tādas, nu, teiksim, man bija 27 gadi. Tieši tāpat kā Kristīnei, un īstenībā ir tā, ka, jā, kad es nekad nebiju domājis, ka tik agrā vecumā var būt tādas problēmas, un kad sāku lasīt par to, kas ir hemoroīdi, ka es sapratu, ka tie ir hemoroīdi, ja es, nu, tā kā lasīju, ka tā ir vecu cilvēku, nu, tā kā problēma reāli, un es sapratu to, ka savos 27 gados esmu iedzīvojusies kaut kādā tādā kaitē, nu, kas reāli, nu, nebūtu man jābūt. Bet, nu, tā kaita bija, un viņa man lika par sevi manīt, bet, nu, tad, kad jau nonācu līdz Koraļa klubam, man īstenībā tā situācija ar hemoroīdiem 5 gadu laikā bija ļoti pasliktinājusies. Man bija tik drausmīgi tas pavasaris, ja, pirms es nokļuvu Koraļa klubam, man bija visbriesmīgākais laiks saistībā arī ar hemoroīdiem, jo man bija, nu, virkne citas problēmas, bet tajā skaitā arī tie hemoroīdi visu laiku, nu, tā kā lika manīt, un es pat... Es lasīju visādas tautas metodas, es biju mēģinājusi visu kaut ko interesanti, teiksim tā, visādas, nu, tādas jau drastiskākas metodas, jo es pat biju sākusi, ka lasīt jau meklēju, jau atradu informāciju, kad ir tādas operācijas, ja, ko veic, un šos hemoroīdus tātad, nu, griež vienkārši brutāli, izgriež ārā, un, nu, lūk, bet tad, kad es sāku lietot... Kā tu to sajūti? Nu, man pirmais tas, kas man parādījās, bija asinis, tad fekālijās, un pēc tam jau, nu, sākās šīs te sāpes, un tā sāpes, nu, pieņēmās spēkā. Un, protams, kad vistrakāk bija tās situācijas, jā, kad tu saproti, ka tev ir ciets vēders, un tajā brīdī viss sāsinās. Tieši pat uz tām sāpēm, protams, sāsinās viss tajā brīdī, kad ir, nu, jau ciets vēders. Un tad jau, jā, šobrīd es saprotu, ka no maniem tiem iemesliem, jā, ko tu uzskaitīji, tur bija disbakterioze diezgan spēcīga, jā, manā gadījumā. Tas arī bija, nu, teiksim, šis cietais vēders regulāri. Tad skābā vide noteikti, jo man, teiksim, organismā bija savērojušās sēnes, nu, par ko man liecināja arī psoriāze, nu, teiksim, visi tās pazīmes. Un, protams, arī akna, nu, pats par sevi. Un, nu, burtiski hemorīdu izušana bija viens no maniem pirmiem rezultātiem Koraļa klubā. Cik ilgā laikā? Pirmo mēnesi es tīrījos, es, nu, teiksim, neko drastisku, nebija man nekādas milzīgās programmas, man bija tikai skudru koks, un, teiksim, tur produktiņi tādi maigi, vienkārši arī gramošanas fermentiņi, nu, ūdens, viss, nu, teiksim, sāku pēc schēmas visu darīt. Un jau otrajā mēnesī pēc šūnu barošanas, kad jau man bija labās baktērijas, kad man bija artišoks programmā, viss, man viss beidzās mans problēmas. Un kopš tā laika nekad, nu, nekad nav atgriezusies šī te problēma, jo, protams, ka pēc tam sakārtojās viss zarnu trakts, vēdera izēja,
viss normalizējās, un, protams, nu, vairs nav nu, nekāda iemesla, lai tur kaut kas veidotos un būtu. Tā kā, nu, es teikšu tā, nu, šo te problēmu var atrisināt pietiekoši, nu, tā kā maigiem līdzekļiem, ļoti ātri un ļoti efektīvi. Nu, tas jāmokās. Ir, nav jāmokās, jā, jo, nu, saku, tas process ir, nu, pēc schēmas attīrīšanās un šūnu barošana, galvenais zarnu traktu sakārtojam, palīdzam bišķiņu savai aknai un viss. Divas ūdens, un divas ūdens, jā. Bet, zin kā, man bija tā, ka es pirms tam arī, nu, teiksim, dzēru ļoti daudz ūdeni, bet, nu, neskatoties uz to vienalga, nu, man bija šīs te problēmas ar to zarnu traktu. Un tad, kad es sāku lietot dzīvu ūdeni un kad sāku lietot šos te produktus, tad, nu, vienalga, viss, nu, tā kā sakārtojās, jo es tāpat ievēroju, gan es tur kustējos, gan vingroju, nu, teiksim, es it kā pildīju visu to, ko tu sauci, jā, pēc tās schēmas, nu, teiksim, kustību trūkums, man arī sēdošs darbs, es domāju, o, man no sēdošā darba, sāku tur kustēties, sāku vairāk staigāt, ņēmu pauzītes tur, dzēru ūdeni, jā, visu, bet kaut kas pietrūkst, nu, kaut kas tomēr ne, līdz galam, nu, tā kā neaizgāja, tā kā, nu, jā, pieslēdzot šo te, daļu tad viss arī notiek. Tā kā, ja kādam ir problēmas, lūdzu jautājiet, es saprotu, ka tēma delikāta. Stāstīt nevienam negribas par to, bet tāpēc šī te, nu, lekcija un var atrast savu konsultantu, kuram par šo te lietu klusiņām pastāstīt un pajautāt, ko labāk, nu, tā kā var lietot un tas būs viss tā. Tā arī, delikāti var nokārtot. Klusiņām. Klusiņām, bet jā, ar visiem labākajiem rezultātiem. Super. Nu tā. Nu, paldies, Anulei. Inga Kausa. Mums ir savu pēdējā pieredzi. Visiem sveiki. Es arī šodien padalīšos ar savu pieredzi stāstu. Mans pieredzi stāsts arī sākās ar precīzāk ar dzemdībām. Man 2013. Gadā piedzimā pirmais bērns un arī tieši dzemdību procesa laikā. Un tad acīm redzot tas spiediens, visu jau man bija diezgan smagas dzemdības, tad diezgan liels spiediens uz iegurni radīja tātad šo problēmu. Un es no sākuma pat nezināju, kas tas ir, jo kādreiz es domāju, ka hemorīdi ir sava veida parazīti. Es pat nezināju, ka tas ir tādā formā, bet pēc tam, protams, kad saprotot to, ka sadzīstot visiem procesiem pēc dzemdībām, kad šī lieta nepazuda, tad es arī meklēju šo informāciju un arī, protams, ārsti un visu man to arī konstatēju. Kā rezultātā, protams, es ļoti daudz ko centos risināt no medicīnas viedokļa, gan arī no netradicionālās medicīnas, teiksim, kaut kādām homeopātiskām lietām, kaut kādām smērītēm, tā kā izmēģināju visu, ko var izlasīt, visu internetu, un tieši tā, ka tā problēma, nu, tā īsti nepazuda, vai tā kā man pieteicās otrs bērniņš, diezgan pēc īsa laika, tad, protams, šo jautājumu nerisināju tālāk, nu, tādā plašākā mērogā, un, protams, pēc otrā bērna piedzimšanas tas, tā problēma palika vēl lielāka, un es sapratu, ka, nu, protams, es ar to nevēlos dzīvot, man nebija nekādas, teiksim, sāpes vai asiņošanas kā lielai daļai cilvēki, bet vairāk bija tīri tāds vizuāls defekts, un man kā jaunais ietē pirmais bērns un dzima 30 gados, jā, un otrais pēc 33 gados, jā, tad, nu, tas nu, laika periods diezgan īs. Un līdz ar to vairāk bija tās kā diskomforts, tīri varbūt tās arī vizuāls nepatīkami, jā, un nu, tāds vairāk tīri no tāda aspekta. Tomēr es izlēmu ar to lietu tik galā un es aizgaidīju līdz operācijai, es izpētīju, kas mums tirgu ir pieejams un kādas tās labākās lāzera operācijas un mans lēmums tā kā krita par labu operācijai. Aizgāju uz labāko lāzera operāciju Rīgā, nereklamēšu, tāpēc, ka teikšu godīgi esmu neapmierināta rezultātu, jo man ļoti slikti dzija. Nu, es nezinu, vai tas ir gluži operācijas vaina. Jā, kaut gan es lasu ka divas nedēļas ir jādzīst, man dzīve, teikt, par trīs mēnešus, jā, tas bija tiešām, nu,
Man teikt, bija gatava nogalināt to ārsti. Bet, nu, tu izdarīsi, viss ir garām, jo bija tik izmantots divi dažādi lāzeri un tā kā paša jaunākās tehnoloģijas šajā jomā. Un tiešām lasīju, ka tam bija jābūt diezgan nesāpīgam procesam ar diezgan vieglu atvesaļošanās procesu. Un, diemžēl, man tā nebija. Un tad, kad bija pagājuši jau 6 mēneši, man sāka parādīties asiņošana. Un tā nebija līdz šim, man nebija bijis tāda problēma, tad, nu, vizuāls defekts man vairs nebija, bet man bija parādīsies asiņošana. Kā rezultātā, protams, es biju diezgan pārsteigta, jo, nu, līdz šim man nebija bijis, un operācijas rezultātā es biju saņēmusi, nu, tātad vēl vājākus asinsvads, vai, nu, maniem asinsvadiem nepatīk, tur piededzina vai kaut kā tā, bet, nu, tātad bija pasliktinājusies situācija, jā. Un iespējams, jā, ko es arī tagad nonākot Koraļu klubā un jau kādu laiku estot ar Koraļu produktiem, saprotu to, kad patiesībā viss slēpjās iekšā, tāpat kā pumpas un dažādas psoriādes un visu lietas. Nu, ja mēs iekšēji to nerisinām, mēs nesakārtojam organismu, jā, tad nevieni krēmi jums nelīdzēs ilgtermiņā, jūs varat smērēt, ko jūs gribat, ja tas organisms to dzen ārā no jūsu, un tad tas viņš parāda to, ka tiešām nav īsti labi. Un tad, kad es sāku Koraļu produktus lietot, es pat nezināju, ka es šo problēmu atrisināšu, ja, jo viņi ik pa laikam uzliesnoja, tad pazuda. To, ko es viennozīmīgi varu pateikt, katram tas stāsts ir savs, man strādāja varbūt bišķiņ citi produkti, droši vien tas ir saistīts ar to, ka ir tik daudz šo iemeslu, kādēļ tas notiek. Viennozīmīgi es izgāju visu atvesaļošanās programmu, sākot ar klasisko detoksu, stiprinot visu laiku aknes, nieres, tas man visu šo laiku, vēl projām es lietoju absolūti produktu saknām niereņu, es gan slikti arī aknu testi rudenī, kas pagājušā gada rudenī taisīju. Tāpēc aknes un nieres, tas ir pilnīgi katru dienu bez izņēmumiem. Tāpat tās viennozīmīgi man strādāja ļoti labi ūdens, ja, jo es ievēroju tā, ka ceļojot nav iespēja izdzert vajadzīgo Koraļu ūdens daudzumu. Man šī problēma atgriezās. Man tieši šā problēma atgriezās tieši pēc ceļojumiem. Un pēdējā ceļojuma laikā es biju ļoti nopien šim jautājumu piegāju, lietoju ļoti nopien Koraļu ūdeni un faktiski no rīta jau sāku ar Fandetox, kas ir daudz, daudz spēcīgāks līdzeklis nekā artišoks, kaut gan, nu, manam organismam ļoti patīk artišoks, es tā kā artišoku dievinu, bet es klāt uzreiz no rīta sāku jau ar Fandetoxu, jo es zināju, ka es negribu, lai man šī problēma atgriežās un pēc Maskavas brauciena laikā man bija tas, ka tiešām viss bija super, viss bija fantastiski. Un nebija nekāda tā kā izņēmuma, kā bija iepriekšējos ceļojumos. Nu, tad es sakārtoju, izgāju visu veselības koncepciju. Un tas viennozīmīgi, es gribu teikt to, ka man ir, protams, savi personiski atklājumi no Koraļu produktiem, par ko es šodien pastāstīšu, bet tieši tas, ka es domāju, ka šie produkti tik labi strādā, jo ir sakārtot šis organisms, ir iziet arī kolavada, ja, kas ir ļoti svarīgi, par ko jau Vineta stāstīja, ja, kā ar tām pašām zarnu bārsiņām, visām tām lietām. Tā kā viennozīmīgi, jā, veselības koncepcija ir jāsakārto, ja jūs bet ilgtermiņā rezultātu, jums jāiziet viss šis atvesaļošanās process. Kas ir mani personiskie atklājumi, ko es netīšām atklāju, patiesībā tas ir Koraļu bosfēlija. Koraļu bosfēlija ir šāda pudelīte izskatās, ja. Kas ir attiecībās Koraļu bosfēlija, patiesībā es pēc pēdējās lekcijas, kuras pirmo reizi uzstājos, un pišķiņ varbūt no stresa vai no kā, nu, tā kā saslimu, man bija tāds tā kā plaušu tāds vēls iekaisums, un es uzreiz ņēmu smago artilēriju klajā, tā kā klāt, un liku iekšā visādas produkts. Bet to, ko es galvenokārt izmēģināju, tas bija produkts, ko es pagājušā reizē strādāju, es stāstīju, es paņēmu Koraļu bosfēliju un kaķenagu un paņēmu tādā diezgan lielās devās. Un mans fantastiskais atklājums, ka no rīta man bija ne tikai pazudis šis iekaisuma procents, bet pazuduši arī hemorīdu problēmas. Tādā veidā es, protams, bija tas pirmais atklājums, ka kaut kāds interesants produkts, ja, tad vajadzētu pamēģināt vēl. Nu, tas ir tāds
man stāsts. Un, protams, vēlāk testējot vēlreiz jau tikai šo produktu atsevišķi, tāda Coral Bosvelija ar kaķa nagu, ko es arī šodien stāstu, jo tas ir mans lieliskais atklājums, tad arī ar tādu zaļu uzlīmi, ja. Kaķa nags, šie divi fenomenālie produkti kopā ir tāds mans personiskais atklājums, jo man tīri bija šī asiņošana, tas ir tāds kā savu veidu iekaisuma procesu, un lai neveidoto šī ārējā tāda izkrišana, ja, kas arī ir uz televizoru, tad ir nepieciešams samazināt šo tūsku un stiprināt šo muskuli, ja, šo slēdzēju muskuli. Un tad es tālāk jau skatījos, kā tas varētu darboties kopā. Tad, kas ir Coral Bosvelija? Tad Coral Bosvelijas produktā pamatā ir Bosvelijas skābes, kas mazina iekaisuma procesus un palīdz uzlabot asinsriti muskuļu audos. Ja, mēs zinām, ka tas lielais slēdzēju muskulis un tur tātad ir vajadzīgi šī asinsriti, jo zinu, ka daudz runā, ka tas ir maskustīgi dzīvesveida sekas. Es teikšu tā, ka pie tā, ka es daudz kustos īsti un arī otrā reizē, kad es biju stāvoklī, es staigāju katru dienu ļoti daudz kilometrus un ļoti daudz kustējies līdz pēdējai dienai, tad līdz dzemdībām. Un es teiktu, nu, ka tas varbūt nav vienīgais, ko mēs risinot, ja mēs tikai kustēsimies, nu, diez vai tas risinās šo hemorīdu problēmu, ir noteikti jāsakārto tā vide iekšā. Un tad Bosvelija arī palīdz deģeneratīvo procesu attīstību muskuļu audos samazināt. Un šī produkta aktīvo komponēšu darbība, tā tad ir sastāv no, tad kas ir Bosvelija? Bosvelija ir Indijā augošs augs, burzevis dinšu zemais koks, kurš aug tieši Indijas kalnainajos reģionos. Un tieši šeit, šajā produktā tiek izmantots ekstrakts no tropiskās Bosvelijas, ko arī sauc par Indijas svīraku, vai latīniski Bosvelija serata. Ar ko raksturīgi Bosvelijas iezīme ir aromatisko sveķu esamība, kas atur leģendārās Bosvelijas skābes. Ja, tad mēs zinām, kas ir vīraks, nu, tad arī līdzīgs tas efekts ir, ka mēs iedzeram, ka mums ir uzreiz ļoti labi. Ļoti, ļoti efektīvs. Pētījuma gaitā Indijas zinātnieki ir atklājuši, ka lietojot Bosvelija tiek efektīvi samazinātas tūskas un sāpes. Pacientiem ar reumatoīdu artrītu un šajā gadījumā arī ar hemorīdiem. Tā kā es viennozīmīgi varu teikt, ka fenomenāls man atklājums. Tad tās darbības mehānisms līdzīgs ar nesteroīdo pretiekaisuma līdzekļu darbības mehānismu, bet bez raksturīgām blakus parādībām, jo tas ir dabīgs produkts. Bosvelijas skābi iedarbības princips uz muskuļu sistēmu ir sekojošs. Tātad pirmais šīs skābes efektīvi bloķē leikotrienu un hormonu vielu sintēzi, kuri ir viena no galvenajiem murkaulu, skrimšu, saišu, saistaudu un periatikālā šķidruma iekaisuma faktoriem. Otra lieta ir viņas arī novērš balto asins šūnu, leikocītu iekļūšanu skrimšu nocītā šķidrumā. Tādēļ ne tikai veicinot iekaisuma reakcijas vājināšanas, bet ir tieši samazinot iekaisuma bojājumu pakāpi. Nu, tad šeit arī, kā mēs zinām, ka jā, ļoti bieži un regulāri jums ir iekaisums šī asiņošana, tas ir ļoti nelabvēlīgi un var arī izraisīt arī onkoloģiju. Piemēram, man bija tādas sekas, ka man ļoti kritās dzels līmenis asinīs un kas veidoja jau to anēmijai. Tā kā jums ir jārīdinās, ka arī šāda nianse jūsu veselībā var izraisīt diezgan bēdīgs nu, rezultāts un nebūtu to jāatstāja bez ievērības, bet būtu to jācīnās. Starp citiem atvesinošanās efektiem Bosvelijas skābes arī uzlabo asinsriti iekaisušajos audos. Ja? Tad, ja mēs saprotam to, ka tur ir tie iekaisušie audi, šie asiņošana, tad viennozīmīgi šis produkts fantastiski arī strādā uz to. Otrs produkts, kas arī manā gadījumā tiešām strādā lieliski kombinācijā, ir kaķenaks. Ja? Tad kaķenaks Coral Cat's Claw saucās. Ja? Tad pamatā, kaķenaga pamatā ir mīze no Peru lianas, kas aug Latiņamerikas Amazonas džungļos, kuru savu nosaukumu ir iegūs aso ieliekto dzelkšņu dēļ, ar kuru palīdzību tā vīs apkārt kokiem un tas atgādina kaķenagus. 1974. Gadā ārsts Keplingers atklāja šo augu, un, protams, tas automātiski nonāca aptieku plauktos.
Kaķenaks iespējams ir viens no visnoderīgākajiem augiem, kas stiprina imunitāti. Peru lianē piemīt spilti izteic imūnmodulējošs efekts. Tas ir saistīts ar alkaloīdu glicirizīna, glikozīda, flavonoīdu, miecvielu augstu saturu kaķenagā, tad aktīvās vielas. Darbojoties kompleksā, šīs vielas aktivizē T limfocītu un T galētājas šūnu funkcijas, kas savukārt satver un fagocitē svešķermeņus. Baktērijas, mirus šūns vai šūns, kas iet bojā, bloķē vīrusu vairošanos šūnās. Ja, nu tad respektīvi es saprotu to, ka ne tikai arī ar šo asiņošanas procesu mums jāceļ imunitāte, jāpalīdz organismam tikt ar šo iekaisumu procesu galā, jo arī pēc šīs operācijas man ļoti ilgi dzija, un tas arī ļoti slikti ietekmē manu veselību, ja, jo pastāvīgi ir šī asiņošana. Lianas aktīvās vielas normalizē imūnglobulīnu, kas atbild par imunitātes humorālo fāzi līmeni asins serumā. Uzlabo asins reoloģiskās īpašības traucēja trombocītu agregāciju un pazemino trombu veidošanās iespēju asins sadoz. Turklāt kaķenaks sekmē kapilāru izturības paaugstināšanos un asinsvadu tonusu uzlabošanos. Tad atkal tas iet runa par asinsvadiem, ja, kuri vājinā šajā procesā tieši šai anālajā atverē. Ja, tad tur ir attiecīgi vajadzīgi stiprināt to. Papildus kaķenagam nāk klāt arī zaļā tēja un diždaļas sakne. Ja, tad zaļā tēja mums ir bagāta ar vitamīniem, minerālu vielām, ētriskām eļām un aminoskābēm. Un arī zaļā tēja padarās visādus elastīgus, kā arī piemīt antibakteriālu un pretvīrusu efektu nodrošina tējas katehīni, kas iedarbojas uz vairākiem vīrusiem. Diždaļas sakne, kas arī ir šī līdzekļa sastāvā, ir bioloģiski aktīvo vielu krātoju. Šis kompleks nodrošina antibakteriālu antiseptisku efektu, mazina iekaisumu. Nu, tad ļoti, ļoti plašs pielietojums šiem diviem produktiem. Es viņus tiešām lietoju, ja es jūtu, ka nu, nav labi, tad es uzreiz tiksim, ņemu palīgā šos divus produktus, bet pārējā laikā es, protams, pieturos pie veselības koncepcijas, kas ir labs poroļu ūdens, kas ir noteikti regulārs atbalsts aknām nierēm, kas ir fermenti viennozīmīgi, jā, fermentīvā sistēma, tad tas ir ļoti svarīgi. Nu, tad strādājot jau ar, un bagātinot savu uzturu ar, kā mēs esam, ar šūnu uzturu, ja, tad ar visu veselības matricē nepieciešamo vielu klātbūtni, ja, tad man savs kompleks, kā es pēc kolovadas, pēc limfas tīrīšanas lietoju šo šūnu uzturu, lai noturētu savu organismu aizsargātu pret visiem šiem ārējiem faktoriem un būtu un jūtos labi. Tā kā, ja kādam jautājumu var droši kristies, palīdzēšu. Paldies. Nu, tā, pāris lietas vēl pateikšu. Ja jūs tīra dzernu traktu un visu un magniju dzērat, un vienalga jums tā ir aizcietējumi, ja? Ja jūs gan dzērat gripalni un ar aizcietējumi, noteikti ņemam klāt vai nu laksmax, vai, kur man viņi ir, tie divi, kas karas sagrada, vai laksmax. Ja, jo viņi ļoti smuki, laksmaks vispār, ja, ir smuki, palīdz visām tām fekāliju masām atdalīties un izvadīties ārā, jo tas vēders ir jānormalizē. Skaidrs, ka jums būs aizcietējumi, jums arī nebūs nekāda diža labuma. Plus par šūnu uzturu runājot kalogēns. Ja? Noskatieties lekciju par ādas veselību un skaistumu vai par saistaudu atjaunošanu, ja? Tur ir visas tās lietas minētas, kuras mēs jau īstenībā pie šūnu uzturē jau dzēram. Ja? Īpaši uzmanība jāvēlta aminoskābēm, tas ir protivitī vai spirulīna, ja? Noteikti MSM, kas teiksim, nodrošina tātad sērsto elastību, ja? Saistaudu elastību nodrošina. Tas pats lecitīns, viņš arī nodrošina saistaudu elastību. Un noteikti jums arī palīdzēs tas, ja jūs profilaktiski divreiz gadā izdarsiet biluronu kursu. Ja, tātad tas ir absolūts saistaudu kompleksais atjaunotājs, kas nostiprina ne tikai locītavas atjauno, ja, izveido jaunu skrinču sādu, bet arī nostiprina šīs te asinsvadu sieniņas. Ja. Tātad tās ir visas kompleksas darbības. Ja. Plus vēl vingrājumi, visu te iekšā. Sasprindzināt, atlaist, ja, treniņi. Ja, tātad jogā jau vienmēr ik pa laiciņam, ja kāds jogo ik pa laiciņam ir jāievelk, ja, bet ir vienkārši arī var sēžot kaut kur mašīnā, braucot,
vai sēdošu darbu veicot, vai, nu, teiksim, var arī pavingrināt šos te muskulīšus savus iekšējos, lai tur viss tur nostiprinās, ja? Tā tad arī mikrocirkulācija uzlabojās un tā tālāk. Tā kā paldies īstenībā Kristīnai, Evitai un Ingai, šīm te drosmīgajām meitenēm par dalīšanos savā pieredzē. Man liekas, vajag aplausus viņam. Meitenes tiešām reāli paldies, tāpēc, ka bez tādiem stāstiem cilvēki vienkārši arī nenotic. Mēs ar teoriju varam bīdīt, bet kamēr nav patieso stāstu, tikmēr cilvēks netic. Paldies jums visiem, kas skatījās. Tā kā iztiksim bez ķirurga, vienkārši sakārtosim organismu un dzīvosim laimīgi. Tā! Okay.